Labdien! Esat sveicināti Finanšu nozares asociācijas rīkotajā diskusijā Finanšu nozares nākotne – dzīve pēc kapitālā remonta. Man sauc Pāls Raudzeps, un es būšu šīs diskusijas moderators. 2020. Gads bija vētrainu notikumu pilns ne tikai valstī, bet arī tautsaimniecībai kopumā un arī finanšu sektoram. Gads sākās ar spēcīgām bažām, ka Latvija varētu tikt iekļauts Startautiskās naudas atmazgāšanas apkarošanas organizācijas FATFA pelēkajā sarakstā, kas par laimi nenotika, un turpinājās ar nepieredzētu plašo un dziļo COVID-19 pandēmijas krīzi, kura vēl nav beigusies. Šajos izteikti sarežģītajos apstākļos finanšu sektoram bijis jādomā gan, kā saglabāt esošo biznesu, gan kā attīstīt jaunus biznesa virzienus. Kas ir izdarīts un ko varētu darīt tālāk, ir šodienas diskusijas galvenie temati. Lai iekustinātu sarunu un dotu priekšstatu par šodienas situāciju banku tirgu, es tagad došu vārdu Finanšu nozares asociācijas valdes priekšsēdētājai Sanitai Bajārei. Labrīt! Jā, es nodemonstrēju šīs prezentāciju, lai raksturotu tiešām tās būtiskākās lietas, kas šobrīd ir aktuālas finanšu nozarē, bet pirms mēs ejam varbūt pie tiem problēmu jautājumiem un risinājumiem, laiks ir ieskatīties, kā tad ir pagājis pirmais pusgads. Un runājot par ietekmi, kuru mēs redzam no Covid, mēs tiešām uzskatām, ka finanšu sektors ir stabils, finanšu sektors ir risinājums mūsu klientiem, jo mēs redzam, ka kopējais kredīta portfels ir pieaudzis par 0,9% un jāatzīst, ka varbūt tiešām tas nav daudz, bet ņemot vērā tos apstākļus, kādos mēs dzīvojām, to daudzumu ar restruktūrizētiem līgumiem, par ko es pastāstīšu nedaudz vēlāk, es uzskatu, ka tā ir ļoti pozitīva zīme. Ja mēs raugāmies uz aktīviem, ja mēs raugāmies uz kapitālu, ja mēs raugāmies arī uz kredītiem fiziskām personām, tostarp rezidentiem mājokļu iegādēji, tur visur mēs redzam pieaugumu. Un ja mēs redzam arī faktiski noguldījumos pieaugumu, tas nozīmē, ka ir stabils pamats, lai iet uz priekšu un kreditētu tautsaimniecību. Ko tad mēs esam darījuši ļoti aktīvi šajā pusgadā? Jāatzīst, ka mēs tiešām aktīvi palīdzējām saviem klientiem, gan fiziskām, gan juridiskām personām. Mēs esam restruktūrizējuši kopā faktiski vairāk kā 13 tūkstošu līgumu par summu, kas ir lielāka 1,1 miljards eiro. Es gribētu šeit norādīt, ka mūsu kopējais kredīta portfels faktiski ir starp 13 un 14 miljardiem. Tas nozīmē, ka tā ir būtiska daļa no šiem te kredītiem, bet tostarp es vēlreiz gribētu akcentēt, ka situācija ir stabila un finanšu sistēma šobrīd ir risinājums šajā problēmas situācijā. Bankas, ja mēs raugāmies no tādām bankas perspektīvām, kādas tad mēs saredzam tās būtiskākās lietas, tos indikators, lai uzņēmums varētu labi kreditēties, labi aizņemties, jo nereti mēs dzirdam, ka bankas varbūt nekreditē, bankas varbūt nav pietiekoši aktīvas ar apetīti. Bet šajā konkrētajā situācijā mēs tiešām tad gribam parādīt to recepti, kāda ir šī maģiskā recepte, lai kredīts būtu labi pieejams. Un, protams, tas, es teikšu, tā sākas ar uzņēmumu finanšu stāvokli, un finanšu stāvoklis rezultējās vai atspoguļojās ar pašu kapitālu. Mēs paskatāmies arī uz kopējām saistībām pret EBITu, kurām būtu jābūt 4 līdz 5 reizes attiecīgi. Mēs paskatāmies, kāda ir šī rezerves naudas plūsma, un tur mēs gribam redzēt apmēram 10 līdz 20% rezervi. Mēs paskatāmies, kādas ir iespējas apkalpot esošās saistības un, protams, atmaksāt pamatsumu. Jo tas, kas ir ļoti būtiski un kas varbūt mums visiem jāpatur prātā, ka bankas faktiski nekreditē nodrošinājumu, bankas raugās uz naudas plūsmu. Uzņēmumiem ir iespējas, labas iespējas aizņemties, bet jāsaka, ka ne visiem, diemžēl tiešām ne visiem, un tāpēc mēs arī paskatījāmies, kāds tad izskatās Latvijas uzņēmums no neto apgrozījuma viedokļa. Un jāsaka, ka 19. Gadā kopā Latvijā bija vairāk kā 105 tūkstoši uzņēmumu, un jāsaka, ka lielākais īpatsvars šeit, jūs redzat, no neto apgrozījuma ir no 0 līdz 50 tūkstošu apgrozījumus gadā. Ja mēs raugāmies pēc tiem datiem, faktiski jau tālāk pašķetinot šos datus, tad kopā 64% no uzņēmumiem ir šajā mazajā segmentā, un jāatzīst, ka tikai 6%, jeb 6400 uzņēmumu apmēram, tātad šis rādītājs pārsniedz 1 miljonu.
Paskatīsimies pa nozarēm, kā tad izskatās šie segmenti attiecīgi, ja mēs neto apgrozījumu sadalam pa nozarēm. Un mēs redzam, ka lielākais skaits uzņēmumu, protams, ir vairumtirdzniecība, mazumtirdzniecība, attiecīgi, protams, ir apstrādes rūpniecība, operācijas ar nekustamo īpašumu, būvniecība. Bet šeit mēs uzreiz pielikām klāt jau nākošo parametru, mēs pavērtējām, kāds tad izskatās šajās nozarēs paša kapitāls. Un ar sarkano jūs redzat, tas ir negatīvs, ar zaļo jūs redzat, tas ir pozitīvs. Un jāatzīst, ka tur, kur ir liels īpatsvars šo mazo uzņēmumu, arī ir liels īpatsvars uzņēmumu ar negatīvu pašu kapitālu. Un pašu kapitāls, tas ir ļoti būtisks rādītājs. Un, diemžēl, 38% no visiem uzņēmumiem, tas ir vairāk kā vienai trešdaļai, pašu kapitāls ir negatīvs. Un jāatzīst, ka, protams, šis pašu kapitāla negatīvais rādītājs ir ļoti liels tieši mazo uzņēmumu segmentā. Aptuveni 80% uzņēmumu ar negatīvu pašu kapitālu šis neto apgrozījums ir zem 50 tūkstošiem. Tas nozīmē, ka ir diezgan ierobežots loks to uzņēmumu, kas faktiski var vērsties bankā un kas faktiski var tiešām kreditēties. Ja mēs raugāmies, nu, teiksim tā, no pozitīvās puses, vienmēr jau gribas skatīties arī to pozitīvo, tad mēs pavērtējām, kāds ir šis īpatsvars uzņēmumiem, kuru pašu kapitāls ir virs 50 tūkstošiem, un tie ir 20% no visiem mūsu uzņēmumiem. Un jāatzīst, šeit raugoties pa gadiem, jūs redzat, ka tā aina ir pieaugoša, un tad mēs redzam, ka 18. 19. Gads ir tāds tā kā palēciens. Un jāsaka, ka mēs daudzas reizes, daudzās diskusijās esam vaicājuši paši sev un arī citiem, kāda ir bijusi ietekme iespējams no šī UEN reinvestētās peļņas nulles likmes. Un jāsaka, ka nu, es nevaru to šobrīd pierādīt, bet šie sākotnējie dati liecina, ka tā ietekme bijusi pozitīva. Pakāpeniski samazinās to uzņēmumu skaits, kuru darbība ir apturēta ar vid, teiksim tā, rokām, bet atkal jau jāatzīst, ka 90% gadījumu tie atkal ir šie mazie uzņēmumi. Un, protams, šis rada tādus izaicinājumus visai ekosistēmai, bet tie nav vienīgi izaicinājumi. Tādēļ dažos vārdos es gribētu arī ilustrēt, kas tad vēl ir būtiski jautājumi. Noziedzīgi iegūt līdzekļi. Mēs šodien esam sapulcējušies runāt, kāda tad ir šī dzīve pēc kapitālā remonta. Bet jāatzīst, ka noziedzīgi iegūt līdzekļi sastāv ļoti, ļoti lielu īpatsvaru. Mēs redzam, ka nenomaksātos nodokļos tie ir apmēram 500 miljonu gadā, un korupcijā tie, diemžēl, arī ir 500 miljonu gadā. Nākošais aspekts, kuru vajadzētu papētīt dziļāk, kuru vajadzētu atrast risinājums, ir maksāt nespējas procesa efektivitāti, jo, diemžēl, 59% juridisko personu procesu, jāsaka, šis process beidzās ar izziņu par mantas neesamību. Un tas tiešām ir ļoti būtisks rādītājs tanī brīdī atkal jau, kad banka vērtē, kam un ko aizdot. Vēl viens aspekts ir izmaksas. Ja mēs runājam par 1 eiro atgūšanu, tad no šī 1 eiro mēs atgūstam 38 centus, un, diemžēl, šīs izmaksas, atgūšanas procesa izmaksas, ir 43 centi. Tas nozīmē, ka mums ir dārgāk pēc būtības pats šis process nekā šis iegūms. Agrīnā brīdināšana. Mums gribētos saprast, kas tad ir tie signāli, kā paskatīties, vai šim uzņēmumam draud vai nedraud problēmas. Un te atkal nav nekāda maģija. Tas ir tas pats negatīvais paša kapitāls. Un mēs redzam, ka 44% gadījumu, kad ir iestājusies maksāt, nespēja 1 vai 2 gadus pirms tam ir bijis negatīvs paša kapitāls. Un vēl būtiski jautājumi, protams, ir, kā uz mums raugās starptautiskā sabiedrība investori. Un tāpēc mēs arī paraudzījāmies faktiski uz globālo konkurētspējas reitingu un pavērtējām, kā tad tiešām mēs izskatamies. Un jāatzīst, ka attiecībā uz juridisko vidi, diemžēl, mēs izskatamies vāji. Ja mēs salīdzināmies ar mūsu kaimiņu valstīm, tad mēs redzam šo atšķirību regulējumu efektivitātes ziņā un tiesu sistēmas neatkarības ziņā. Diemžēl, nu, jāsaka, Latvijai ir šīs 93. un 74. vieta. Savukārt tiesu sistēmas neatkarības ziņā Igauņi ir sasnieguši pat 22. vietu, kas tiešām ir teicams rezultāts.
Protams, ir problēmas, un, protams, ir cilvēki, lai tās risinātu. Kādi tad ir tie risinājumi, kurus mēs saredzam? Kā jau es teicu, faktiski tiesisko risku mazināšana kreditoriem ir ļoti būtisks jautājums. Mums ir jāuzlabo šie reitingi, un mums ir jāstrādā ar tiem, kas šos reitingus veido, jo tam ir tieša ietekme uz to, kā uz mums skatās pasaule un kā uz mums skatās investori. Attīstīts kapitāla tirgus, kā jau es teicu, tajos gadījumos, kad mēs nevaram rēķināties ar kredīta resursiem, kad tiešām uzņēmuma finanšu stāvoklis neļauj kreditēties, ir nepieciešama kapitāla instrumenta. Un tāpēc mēs uzskatām, ka ir nepieciešams iedzīvināt kapitāla tirgu, jo nav noslēpums, ka valstis, kurās ir attīstīts kapitāla tirgus, labāk un ātrāk pārvar krīzes. Ir nepieciešams cīnīties ar ēnu ekonomiku un tiešām spert būtiskus soļus, lai mēs sasniegtu straujāk kreditēšanas attīstību. Un visu beidzot, faktiski tā ir finanšu pratība, tā ir digitālā pratība, tā ir pratība par ilgtspējīgām finansēm un mūsu nākotni, jo tikai tad, kad mums būs gudri cilvēki, izglītoti cilvēki, kas ir, teiksim, tā roku rokās ar mūsdienu tehnoloģijām, mēs varēsim attīstīties kā veiksmīga ekonomika. Paldies! Bajāras kundze, lai parunātu gan par pēdējā laikā sabiedriskā telpā diezgan aktīvi diskutēto Latvijas banku kreditēšanas politiku, kurai pieskārās Bajāras kundze, gan arī par citiem ar banku sektoru saistītiem jautājumiem, gan par pieminēto naudas atmazgāšanas apkarošanu prasībām un to uzliktajiem ierobežojumiem, gan par kapitāla tirgus attīstību, gan par banku kapitāla digitalizāciju, un arī par ilgtspējīgas finansēšanas lomu nākotnē. Šeit asociācijas telpās ir sanākuši vēl četri ļoti prominenti zinoši cilvēki. Jānis Rērs, finanšu ministrs. Labdien. Reinis Rubenis, Svedbanku valdes priekšsēdētājs Latvijā un finanšu nozares asociācijas padomes priekšsēdētājs vietnieks. Labdien. Roberts Idelsons, Signet banka valdes priekšsēdētājs. Labdien. Un Beāta Krauze Čebotāre, Omniva Latvija vadītāja. Labdien. Es sākšu ar jautājumu tieši par kreditēšanu. Man liekas, ka daudziem skatītājiem varbūt būs pārsteigums redzēt, ka kredīta portfels ir nedaudz pieaudzis šajā laikā par spīti visiem izaicinājumiem. Rubeņkungs, kā to var izskaidrot? Kas ir devis šo impulsu? Es droši vien apliecināšu to pašu, ko Bajārs kungs teica, ka mēs bankas esam ciklā, ka mēs gribam kreditēt. Visas vēsturiskās problēmas ir izstrādātas un bilances ir spēcīgas, tā kā patiesībā banku, varbūt no banku perspektīvas problēma ir tā, ka trūkst kreditējumu. Ja mēs skatāmies uz privātu personu pusi, tad jāsaka, protams, Covid iedeva savu artavu. Martā, aprīlī pieprasījumi nokritās, bet mēs tagad redzam, ka pieprasījums ir atguvies jūlijā, augustā. Augustā, ja mēs skatāmies gads pret gadu, jau ir 20% pieaugums, kas nozīmē to, ka aktivitāte aug un lēnām tur viss atgriežas. Un, protams, ka mēs arī aktīvi kreditējam, man liekas, ka mums ir kāda 50% tirgsdaļa. Tā kā es ļoti arī gaidītu, ka mūsu konkurenti būtu aktīvāki šajā tirgus segmentā, bet privātpersonās aktivitāte atgriežas, it sevišķi hipotekārajā kreditēšanā. Uzņēmuma pusē, man liekas, ka tā situācija ir drusku sarežģītāka un izaicinājumi iespējams drusku lielāki. Mēs, protams, rūpīgi strādājam, mūsu portfels ir pozitīvs un mēs gribam kreditēt, bet pieprasījuma puse no manas skatu punktu varētu arī iztīties un teikt tā, ka ir 5 gadēji zemākajā punktā. Un, lai arī runājot un tiekoties ar uzņēmējiem, ir tāda sajūta, ka šis ražotājiem, eksportētājiem daudziem ir bijis tiešām labākais gads, kāds ir bijis. Viņi tomēr ir diezgan visi piesardzīgi un neaizņemās un tādas lielas investīcijas neplāno. Protams, ka nāk diezgan liela, kā lai saka, Eiropas nauda mūsu virzienā, nāk, kā lai saka, visādi stimuli, nāk Real Baltics. Tam visam vajadzētu stimulēt, protams, teiksim, mūsu uzņēmēju vēlmi ieguldīt un attīstīties. Mēs ar makroekonomistiem runājam, pat pastāv iespējams, teiksim, 2-3 gados kaut kādu pārkaršanas riski. Bet mēs ļoti ceram, ka tā pieprasījuma puse veidosies. Un man liekas, ka Sanita ļoti labi apkopoja galvenās problēmas ir un paliek tās pašas vecās, tie paši vecie vīrusi, kā es saku, caurspīdīguma trūkums.
teiksim, uzņēmumu pusē, kurš lēnām uzlabojās, tad, teiksim, es domāju, privātpersonu pusē galvenā problēma ir, protams, legāla ienākuma un pirmās iemaksas neesamība, kas, protams, aktualizē atkal autumu atbalsta programmas vajadzības. Nu tā. Bet es teiktu tā, skats ir pozitīvs, mēs esam uz izaugsmes viļņa, apetīti banku pusē kreditēt un pieprasījumu pusi lēnām atgriežās un cerams, ka stimuli tikai vienīgi palīdzēs audzēt. Krauts Čepitārs, kundze, es saprotu, ka jūsu uzņēmumi ir konkrēti pieredze ar kredītu. Ņemšanu tieši šajā laikā, varbūt jūs varētu pastāstīt kā jums Jā, nu mums arī Covid laiks ir bijis tāds ļoti interesants, jo mūsu biznesis, ja mēs skatāmies aprīlī gadu pret gadu pieaugu par 139%, kas ir ārkārtīgi liels lēciens, līdz ar to mēs arī sapratām, ka mums ir nepieciešama papildus resursu šajā gadījumā autoparka papildinājums, ko mēs arī diezgan veiksmīgi un ātri mums izdevās nokārtot un mēs saņēmām papildus finansējumu. Šeit gan jāsaka, ka lielākā problēma šobrīd ir autoražotājs, kurš nespēja piegādāt pat 3 mēnešu laikā šīs automašīnas. Un jā, bet es teiktu, ka mēs ar kredītu izsniegšanas ātrumu un kvalitāti esam ļoti apmierināti un diezgan veiksmīgi tas viss izdevās. Un mums arī šis laiks sakrita ar pārvākšanos jaunām telpām. Un šeit mēs arī ilgi vērtējam, vai mums ir vērts investēt pašiem vēl nekustamajā īpašumā un iegādāties sev kā uzņēmumam, bet mēs sapratām, ka mums tā biznesa dinamika ir tik strauja, ka mēs nezinām, vai 5 gadu termiņā mums tās telpas, ko mēs būtu pirkuši kā investīciju, būtu derīgas, jo patiesībā šī jau ir trešā vieta, uz kurien mēs pārvācamies, jo mums ir nepieciešams arvien lielāks un lielāks šis te laukums savai darbībai. Un līdz ar to mēs vienojāmies ar nekustamā īpašuma attīstītāju, kurš mums izīrēja šīs te telpas un uzbūvēja atbilstoši mūsu vajadzībām. Un cik man zināms, arī viņš ir veiksmīgi saņēmis finansējumu tieši šim te projektam, jo mēs redzam, ka arī tur nu, tā banka, kas ir nofinansējusi šo te projektu, redz potenciāli tieši e-komercijā. Un, manuprāt, ir ļoti, ļoti svarīgi izpratni arī banku vidū par perspektīvu tai nozarei, kas tiek finansēta. Un es uzskatu, ka tas ir arī viens no tādiem aspektiem, kur ir jāskatās plašāk arī tīri nākotnē, un vai e-komercija viennozīmīgi attīstās. Temati ir ļoti daudz, mums ir tikai apmēram stundu laika, es uzreiz pāriešu pie saistību, bet nedaudz citu jautājumu, kas ir paskatus uz šo kreditēšanas jautājumu, kas ir no citas puses. Nevienam nebūs noslēpums, ka jūlijā Latvijas Banka laida klajā pētījuma ar nosaukumu, kāpēc Latvijā ir augstākās kredīta likmes eirozonā, kurš pētījums noslēdzās ar secinājumu, ka Latvijas Banku pēdiņās pārāk liela koncentrēšanās uz īstermiņa peļņas rādītājiem var atspēlēties ilgtermiņā, ja pārāk augstu kredīta likmi dēļ būtiski piebremzēsies un aizkavēsies valsts ekonomikas atgūšanas. Bajārs Kundze te parādīja banku skatu uz to, bet es gribēju šeit vērsties tieši pie Reira kunga, kā finanšu ministra, kas ir, zinām, mērā pāraukšo nozari un ir atbildīgs par to. Esat noklausījies Bajārs kundzes skaidrojumu par kredīta likmēm, noteikti esat iepazinies ar Latvijas bankas pētījumu. Jūsuprāt, vai kredīta likmes Latvijā ir pārāk augsts, vai arī tās atbilst šī brīža tirgus situācijai, un ja ir gadījumā par augstu, ko varētu darīt, lai tās samazinātu? Kredīta likmes ir viennozīmīgi par augstu, nav pamata šādām te kredīta likmju apjomam, kas mums ir, ja mēs skatāmies mūsu kaimiņus tirgu vai, nu, kā jūs minējāt, vispār Eiropas Savienībā lielākās likmes, bet nu, te ir kaut kādā veidā mums jāsaprot, ka mēs nu, veidojam kopēju ekosistēmu. Un nu, nevar būt tā, ka viena nozare sēdēs un gaidīs, un viņai būs labi, un pārējiem būs slikti. Ja? Nu, šinī gadījumā asociācijas prezentācija, nu, es tā no malas vērojot, jo neesmu finanšu tirgus biznesā, neesmu arī uzņēmējs, ja? Nu, praktiski šī prezentācija bija par to, cik slikti ir uzņēmumi Latvijā, kad nav ko kreditēt, vai ne? Bet mūsu galā viss ir kārtībā, mēs gaidām, bet viņi ir slikti, saprotiet, nav ko kreditēt. Ja? Nu, tāda tā situācija. Nu, es tā uztvēru šo te prezentāciju. Varbūt es nedaudz nepareizi to uztvēru, bet es domāju, ka ir problēmas nu, visās pusēs, un šīs problēmas ir tad saskaņot jārisina. Un es domāju, ka pēdējā gada laikā šis darbs ļoti aktīvi notiek mums sadarbībā gan ar komercbanku, tātad finanšu nozares asociāciju,
Jo tas ir nepārtraukts darbs, šī uzlabošana. Jo, nu, jūs tā skaļi pateicāt pāraugu šo nozari. Nozari pārauga Finanšu kapitāla tirgus uzraudzības komisija. Finanšu ministrijai ir vairāk mēs atbildam par likumdošanu šai nozarē. Ja? Tā tad nevis pāraugam nozari kā tādu. Un bankas ir tieši tāds pats privāts bizness kā jebkurš cits. Mēs taču nevaram pateikt, piemēram, Škodas dīlerim, tu pārdod tam, bet nepārdod šitam, jo viņš, kam grib, tam pārdod mašīnas. Nu, tāpat arī bankās ir. Ja? Tas ir privāta biznesa un bankas izvēlās katru savu modeli. Ko mēs varam darīt? Gan valsts, gan finanšu kapitāla tirgus, gan finanšu asociācija sadarbībā ar bankām veidot šo ekosistēmu. Un es domāju, tas pēdējā gadā ļoti aktīvi notiek, jo mums ir regulāri šādas diskusijas, regulāri bankas saka, kas bankas neapmierina, Finanšu kapitāla tirgus uzraudzības komisija risina šīs problēmas. Ja, jo šīs nav nu, patreizējās problēmas, šīs nav Covid problēmas, šīs nav manīval problēmas, šīs problēmas ir daudz dziļākas. Un šīs problēmas sākās no 2008-2009. Gada, ka bija iepriekšējā krīze, un Eiropas parlaments ir izveidojis tik stingras prudenciālās uzraudzības noteikumus, ka praktiski daudzām bankām, it sevišķi ar vietējo kapitālu, nepietiek kapitālu, lai varētu izpildīt šīs prudenciālās prasības. Līdz ar to, nu, skaidrs, ka mēs arī centāmies un uzlikām visām vietējā kapitāla bankām, kuras vairāk strādāja uz austrumu tirgus, dubultās prasības, jo riski bija lielāki. Ja? Tagad šī tirgus nav prasības paliek, nesamazinās, nu, tagad nu, ir pārskati un samazinās, tuvinās šie kreditēšanās nosacījumi. Bet praktiski tas ir darbs, un arī, nu, arī mēs mēģinām apelēt pie banku, tā varētu teikt, sirdsapziņas par to, ka mēs veidojam šo kopējo ekosistēmu. Bet, ja es rīkstu piebildu, jūs pareizi teikt, jā, tā ir taisnība. Jūs nepāraugat nozari tā kā FKTK, bet jūs esat atbildīgi par politiku, kas tiek veidot likumdošanā. Un kas tieši, vai kaut kas varētu mainīties likumdošanā šajā jomā? Nu, šī likumdošana ir ļoti centralizēta, regulēta no Eiropas centrālās bankas puses un no Eiropas direktīvām. Līdz ar to mūsu lielākais regulēšanas, nu, lielākās regulēšanas iespējas ir caur normatīviem, ko izstrādā Finanšu kapitāla tirgus komisija. Līdz ar to mēs arī aktīvi strādājam, lai šie normatīvi, piemēram, pēdējais, kas ir izstrādāts, ir konts, vienkāršais konts, tātad katram iedzīvotājam ir tiesības saņemt kontu. Bankas pirms tam veica ļoti lielu pārbaudu un nu, sanāca tā, ka pensionārs vai cilvēks, kuram būs tikai transakcija, pensija un vēl kaut kas, vajadzēja kaut kādu formulāru. Bet tagad ir Finanšu kapitāla tirgus komisija izstrādājusi nosacījumus par pamatu kontu, kur katram iedzīvotājam ir iespējas dabūt pamatu kontu un bankām nav viņš jāpārbauda. Jā. Ja tur ir tikai konkrētas operācijas, ja, bet tas skaidrs, ka neatiecās kreditēšanu. Jā, šo tiem, jā bet tas ir jautājums par to, ka tā ir sadarbība, tā ir bankas saka, kas viņas neapmierina, mēs sakam, kas mūs neapmierina un mēs tuvinamies šajās te politikās, jo vēlreiz atgādināšu, bankas ir privāts biznesa un mums nav instrumentu, kā bankas piespiest kaut ko darīt. Tikai sadarbībā mēs to varam darīt. Ja? Un, piemēram, 2010-11. Gads, kad bankām nogrieza visu kreditēšanu, nu, viņas aizgāja pelnīt vajag, viņas aizgāja tādā veidā, ka, ja atceraties agrāk maksājums, maksāja 10 centi, tagad 3 eiro. Nu, un skaidrs, kreditēšana ir vissarežģītākā operācija bankā, visdarbietilpīgākā, visresursietilpīgākā. Ir vajadzīga izvērtēšana ļoti augsta raudzes speciālisti, ir vajadzīga uzraudzība pēc tam šā kredīta. Un vienkāršāk, ja tu atrod citur, kur pelnīt, tad tev tas kreditēšanas apjoms nav vajadzīgs. Jā, paldies. Finanšu ministrs tomēr teica, ka viņprāt kredīta likmes ir nedaudz par augstu. Bajārs kundze, Rubeņa kungs, jums ir kāda atbilde uz to? Es labprāt nokomentētu arī. Jā. Atzīšos, ka man šis Latvijas bankas pētījums bija tā kā, drusku tā kā likās īpatnējs. Protams, mēs arī pētam to, kas
attiecībā uz to, kas varētu būt galvenie tādi ierobežojušie faktori, lai, teiksim, ražotāji spētu attīstīties tālāk. Nu, tad, teiksim, nu, ja mēs savās aptaujās redzam, galvenās tomēr problēmas ir saistībā uz darbspēka pieejamību, kvalifikāciju, pieprasījumu pusi, teiksim, noiet tirgos arī diezgan bieži, teiksim, ir negodīga konkurence, bet finansējumu min mazāk kā 5%, teiksim, mūsu, teiksim, pētījumos. Un arī es domāju, ka ne tāpēc, kad kāds minēja, tāpēc, ka tas finansējums būtu ļoti, ļoti dārgs, bet drīzāk jau iepriekš minētie faktori finansējumu grūti dabūt, tāpēc, ka nav tāda pelnīcpēja, nav tāds plecs, lai spētu tās investīcijas aizņemties. Tas ir viena lieta, ko es gribēju pateikt. Otra lieta, ko es gribēju iekomentēt attiecībā uz to pētījumu, man liekas, ka šis pētījums vairāk atspoguļo plaisas finansējuma pieejamībā dažādās Eiropas valstīs. Nu, es nezinu, es teiksim, domāju, to pašu Grieķiju ņemot. Tur jau tik daudz gadus ir krīze, kad bankas finansē tikai lielus, drošus, ļoti, ļoti drošus, teiksim, uzņēmumus un pilnībā praktiski nefinansē mazos vidējos uzņēmumus, jo tur risks liels un krīze liela un recesija ilga. Līdz ar to, es teiktu, tā tie dati nav tik tiešā veidā salīdzināmi tādā makro līmenī. Ja? Vajag iet detaļās un detaļās slēpjās Dievs, ja, un tur viss tiek izskaidrots un iluminēts. Ir Goldman Sachs pētījumi Eiropas zonā, ja, kur tiek pētīts finansējuma pieejamība tieši maziem vidējiem uzņēmumiem, un ja mēs skatāmies uz viņu rezultātiem, tad Portugālē, Spānijā, Itālijā reģionos maziem uzņēmumiem vispār finansējums nav pieejams, un ja centros viņš ir pieejams, tad viņš ir reizes divas, trīs dārgāks nekā tas ir pie mums. Līdz ar to es teiktu tā, tur ir jārok drusku dziļāk detaļās un visu var izprast. Jo cena veidojās no konkurences, un Latvijā ir pieteikami tik mazam tirgumu pieteikami liela konkurence. Mums ir četras plus bankas, ja četras lielās un tālāk vietējās bankas. Un, protams, ka konkurence nosaka cenu. Viena lieta, kad man ir jāmin, teiksim, ja skatāmies uz Baltijas ietvaru, jā, tā būs taisnība to, ka Latvijā starp līdzīga riska profila uzņēmumiem, ja salīdzinām Lietuvu, Igauniju un Latviju, tad būs atšķirība kā 10-20 bāzes punktu likmēs. Bet, nu, ja kāds izprot banku biznesu, tad banku biznesam jātur, jebkuram kredītam pretī ir kapitāls, un kapitāla prasības nosaka, nezinu, vesela, nu, teiksim, metodoloģija, kura pēta, kā lai saka, es nezinu, iespējamos zaudējumus un tā tālāk. Un nav noslēpums, kad Latvijā krīze 8.-9. Gadā bija lielāka. Maksāt nespējas process bija tāds, kāds viņš bija, laikam nekomentēšu. Līdz ar to jāsaka to, ka Latvija tīri dēļ šīs metodoloģijas vienādam riskam, vienādam profilam būs 10-20% dārgāk kredīt nekā tas būs Igaunijā vai Lietuvā. Bet es gribētu teikt, ka tas nav tas, kāpēc Latvijas uzņēmēji nevarētu attīstīties. Ja? Tas nav galvenā problēma. Vēl burtiski atgriežoties pie stāstu par banku sektoru peļņu, tad es gribētu ilustrēt, ka faktiski šī gada pirmā pusgada dati liecina, ka gads pret gadu peļņa banku sektorā ir samazinājusies par 63%. Mēs esam sasnieguši 47 miljonus. Tas ir ļoti būtiski un jāatzīst, ka es vēlreiz gribētu arī akcentēt to, ka 19. Gada peļņa mūsu biedri solidāri lēma faktiski, ka šīs dividendes neizņemt, bet atstāt sistēmā, lai nodrošināt šo te stabilitātes garantu. Tas nozīmē, ka mēs vēlreiz gribu uzsvērt, bijām gatavi servisēt savus klientus un tiešām restruktūrizēt tos, kuri bija dēļ Covid nonākuši finanšu grūtībās. Paldies. Rubeņkungs pieminēja finansējumu pieejamību, un es domāju, ka šis ir brīdis, ka mēs varētu pievērsties Idelsonkungam, kuram ir idejas un priekšlikumi par to tieši kā mazie un vidējie uzņēmumi caur citiem finanšu instrumentiem, ne tikai caur kredītiem, varētu piesaistīt finansējumu caur kapitāla tirgu. Varbūt jūs varētu pastāstīt par šo? Nu jā, faktiski mēs, nu, Signet banka diezgan aktīvi pēdējā gada laikā, faktiski esam strādājuši pie dažādiem risinājumiem, kā padarīt finansējumu pieejamāku vietējiem uzņēmējiem. Jo, nu, skaidrs, būdams tāda, nu, salīdzinoši neliela vietējā kapitāla banka, mēs, nu, būtisku ieguldījumu kopējā valstī kreditportfeļa pieauguma dot nevaram, kaut gan mēs šī gada pirmajā pusgadā esam palielinājuši savu kreditportfeļu pa 17%, bet tas, nu, uz kopējā fona ir samērā, nu, absolūties cipars, neliels cipars. Un te es arī gribu pateikt, starp citu, paldies Finanšu ministrija par to, ka, nu, tiešām ir izdarījis ļoti liels darbs, lai vietējā kapitāla bankam būtu tas regulatoras prasības samazināts, ja, un
Lielā mērā arī pateicoties tam, mēs varam tagad vairāk kreditēt, mums arī tā apetīte, protams, ir. Bet pārējot pie tēmas par obligāciju, par kapitāla tirgiem, ja, nu, faktiski tas alternatīvais instruments, ko mēs arī piedāvājam visiem faktiski saviem klientiem, ir tas, ka var aizņemties ne tikai izmantojot klasisko bankas kredītu, var aizņemties arī emitējot parādu vērtspapīrus. Ja, un man liekas ļoti slikti, ka Latvijā šīs instruments nav guvis vēl pagaidām popularitāti. Ja mēs paskatāmies kaimiņu valstīs, tā pašā Igaunija, kur mēs vienmēr nu, tā kā piesaucam, ja, kad gribam salīdzināt sevi ar kaut ko, tad tur kapitāla tirgus, tieši obligāciju tirgus, ir faktiski 10 reizes lielāks nekā Latvijā. Ja. Un Latvijā mēs paskatāmies, tas vienīgi tie emitenti, kas šobrīd ir, tas ir tikai nu, lielas valstī piedarošas kompānijas, tādas kā Air Baltic, Altum, Latvenergo. Bet bez šaubam ir arī iespējas aizņemties caur šiem te obligāciju instrumentiem arī video lieliem uzņēmumiem. Un, manuprāt, pastāv zināmas tādas nu, bažas par to, nu, jo nu, ir nu, neizpratne par to, kā tas instruments strādā. Ja. Bet tas, ko es gribu pateikt, ir tas, ka gan obligāciju emisiju organizēšanas izmaksas, gan arī faktiski aizņemšanas likmes varētu būt ļoti līdzīgas banku likmēm. Manuprāt, ja tas kapitāla tirgus būtu attīstījies vairāk nekā viņš ir šobrīd, tad tas būtu arī tāds alternatīvs instruments, nu, kā konkurējušs ar banku kredītu instruments, kas arī spiestu, varbūt zinām, mērā arī likmes lejā kopējas aizņemšanas likmes Latvijā. Pie tam tas instruments arī viņš ir elastīgāks nekā parastais klasiskais bankas kredīts, jo, kā pareizi pieminēja, bija, kā pareizi bija pieminēts, bankam ir regulatoras prasības, bankam ir administratīvas prasības, kāda veida jāizskata visi kredītu pieteikumi. Bankam jāveido rezerves visiem kredītiem, un tas padara to, varbūt dažus no tiem kreditēšanas projektiem, nu, faktiski tādu nu, ļoti nepievilcīgus padara viņus priekš bankam. Bet savukārt, ja mēs runājam par obligācijām, obligācijas investē ne tikai bankas, bet arī citi investori, gan privātie, gan pensiju fondi, gan apdrošināšanas kompānijas, kuram varbūt tā riska tolerance ir, nu nevis varbūt, bet noteikti ir lielāka nekā klasiskajām bankām. Līdz ar to arī tādus projektus, kuri varbūt neiziet caur to bankas sietu un kreditēšanas sietu, tādus projektus var finansēt, izmantojot tieši obligāciju emisijas. Protams, tā likme varbūt būs nedaudz augstāka nekā tas būtu bankas kredīta gadījuma, bet tomēr tas finansējums būtu pieejams un šo instrumentu daudz, manuprāt, var izmantot. Paldies, Idals. Es gribu uzreiz pie uzņēmējas, Krauss Čepitāris kundzes. Jūs apsverāt varbūt arī šādu instrumentu, teiksim, kad jūs meklējat naudu, vai jūs potenciāli varētu nākotnē to darīt? Tas izklausās pietiekoši interesanti, lai noteikti mēs nākotnē iedziļinātos un izpētītu iespējas. Jā, šobrīd mēs vairāk pētījām tādus tradicionālos finansējuma avotus, bet no mana kā uzņēmēja viedokļa es tomēr gribētu teikt, ka šobrīd ir ļoti pateicīgs laiks, lai kreditētu arī mums kā uzņēmējiem aizņemtos. Jo pēdējā 20 gadē, manuprāt, nav bijis tik ilgs posms, kad tās procentu likmes par finansējumu ir tik zemas. Un šeit vairāk ir jautājums, vai uzņēmējs ir morāli gatavs, tad prasīt finansējumu vai uzņēmējiem ir skaidrs, kam tieši tas finansējums ir nepieciešams, jo te noteikti ir jāvērtē caur uzņēmumu efektivitātes prizmu, kas tad ir tas, ko uzņēmums varētu efektivizēt un kāds varētu būt tas iegums. Bet kopumā es teiktu, ka šobrīd tiešām Latvijā, neskatoties uz to, ka varbūt tas Baltijas kontekstā tās likmes ir augstākas, bet kopumā ļoti labs brīdis, lai aizņemtos, jo faktiski uzņēmumu tādā peļņas zaudējuma aprēķinātā tie procentu maksājumi ir faktiski minimāli un tas nevar būt kā punkts, kāpēc tad šobrīd neņemt finansējumu. Bajāras kundzes obligāciju izlaišana būtu banku sektoram konkurence vai kaut kā paplašinājums? Es domāju, papildinājums, ļoti nepieciešams papildinājums, jo tas jau, ko es arī demonstrēju prezentācijā, ka ar banku resursiem, ar kredītu resursiem, mēs tiešām nevaram palīdzēt visiem uzņēmumiem. Tāpēc mēs ļoti, ļoti būtiski tiešām redzam nepieciešamību attīstīt kapitāla tirgu. Kā asociācija mums ir arī savu pozīciju par šiem jautājumiem. Mēs uzskatām, ka tas ir ļoti svarīgs vispār aspekts, ja mēs kā tautsaimniecība gribam tālāk attīstīties sekmīgi. Nokomentēt arī par tiem kapitāla tirgiem skaidrs, ka viņi ejot priekš mums ir kritiski, lai šie kapitāla tirgi attīstītos. Un mēs redzējām to, kad Covid savā ziņā palīdzēja. Mēs redzējām, kad vērtspapīra konta atvēršana dubultojās martā aprīlī. Līdz ar to daudzi, kā lai saka, zināja to, kad ir iespēja ieguldīties finanšu tirgos un šo iespēju arī veiksmīgi izmantoja. Bet skaidrs, ka, lai būtu plašāk šī izglītošanās un tā izpratne, ir jābūt kaut kādam lokālai lokomotīvai, kas, teiksim, ievāktos cilvēkus kapitāla tirgos. Un
mēs jau esam iepriekš runājuši, ka veids viens, kā to var izdarīt, ir, protams, valsts uzņēmumu kotācija daļai, teiksim, biržā. Tikko šundēļ iznāca Lietuviešu ārā ar savu paziņojumu, Ignitis grupa, ja, tas ir mūsu Latvenergo, viņi palaidīs, es nezinu precīzi cik procents, bet viņi plāno fokusēties tieši uz saucamo retail investoru, uz to lietuviešu privātu personu, kas var daļu no saviem uzkrājumiem noguld, nu, tā kā novirzīt šos ieguldījumus. Un tas, es domāju, ir kaut kas tāds, kur mums būtu arī jādomā un jākustās. Nu, tā. Jā, es tieši par Ignitis gadījumu arī gribēju prasīt Reiru kungam. Te mēs redzam kaimiņos augstsprieguma tīkls vai Latvenergo, vai kā mēs viņu definējam, laiž akcijas tirgu. Rīgas birža jau gadiem runā par to, ka vajadzētu valsts uzņēmumiem iet šo ceļu, lai rādītu, lai priekšzīmi citiem uzņēmumiem šī valdība varētu kaut ko tādu darīt? Darbs notiek pie šī, un nu, tā ir viena liela politiska problēma, jo nu, politiķi reaģē uz to, kas notiek nu, sabiedrībā, un mazākās diskusijas vai sarunas par kapitāla tirgus attīstīšanu valsts uzņēmumu sektorā izraisa liels pretenzijas publiskās. Un es nezinu to iemeslu, bet tas ir, iedomājieties, cik daudz līdzekļu, valsts līdzekļu ir iesaldēti, kur varētu piedalīties privātie kapitālā. Ja? Piemēram, nu, tie paši iedzīvotāji varētu pirkt akcijas, vai, nu, kas bija pirmās valsts laikā no 20. līdz 40. Gadam. Daudziem iedzīvotājiem bija cukurfabrika akcijas, tur Heso akcijas un tā tālāk. Ja? Mums jebkura diskusija, kas tiek uzsākta par šādu te nonākšanu kapitāla tirgu daļai, nezaudējot kontroli. Neviens nekad nav politiski runājis par to, ka vajadzētu pilnībā, piemēram, kādu uzņēmumu, valsts uzņēmumu nu, akciju tirgulēs. Nē, saglabājot pilnībā kontroli, bet praktiski tas atdurās uzreiz pret nu, lielu, nu, tādu šūmēšanos, un nu, tie darbi tiek apturēti, bet patreiz arī, es domāju, mums ir progress tieši normatīvos aktos par kapitāla tirgu, vismaz finanšu ministri ir tagad mēģina saskaņot ar citām ministrijām, lai palaistu, lai dot iespējas bankām to darīt, ja, un nu, tas tiešām tā nav tā, ka tā ir konkurence banku kreditēšanai, tas ir, nu, teiksim, kalorijas vai skābeklis mūsu kapitāla bankām un viennozīmīgi palīgs arī lieliem projektiem, jo lielās bankas var nu, šādā veidā palīdzēt finansēt lielos projektus, bet mūsu kapitāla banka strādāt ar maziem vidējiem uzņēmumiem, un tas tiešām ir tas skābeklis, kas ir nepieciešams biznesam. Jā. Bet es šeit raugu nu, ar lielāku cerību nekā gadu atpakaļ, nu, vismaz, lai mums uzsāktu šo tirgu, jo, piemēram, arī, man liekas, Igaunijas Luminors ir kaut kur izmantojot Igaunijas regulējumu, ir šo darbu izdarījis un izlaidz akcijas, nezinu, kaut kur ārzemēs. Mēs bijām kā virzītājs Baltijas kapitāla tirguma sadarbībā ar IBRD veidot, bet, nu, kā vienmēr mūsu Baltijas kaimiņi kaut kādā veidā vienu neapmierina tas vienu otrs, un tad praktiski no tās idejas nu, par Baltijas tirgu mēs esam nonākuši, ka mums tomēr arī nu, jādomā par savu tirgu, un mēs aktivizēsim tieši savu likumu, un tad jau strādāsim pie kopējā Baltijas tirgus. Bet tas ir nepieciešams, un tas ir arī nu, politiķu darāmais darbs. Erkungs, es saprotu, ka jums pēc brītiņa ir jāiet prom, tāpēc es gribētu pievērsties vienam jautājumam, kur arī valsts iesaisti ir ļoti aktuāla, un tas ir arī saistīts ar mūsu diskusijas nosaukumu dzīvi pēc kapitāla remonta. Es jau minēju, februārī FATF tomēr nolēma, ka Latvijai iedēva nu, tādu nu, labu atzīmi par cīņu pret naudas atmazgāšanu, bet, protams, tas ir saistīts arī ar diezgan lielām izmaiņām banku biznesā un veidā, kā bankas apkalpo klientus, par ko arī nācies dzirdēt diezgan daudz sūdzību. Ir dzirdēts, ka respektāvu ārzemju uzņēmumi, kas ir, nu, teiksim, starptautiski pazīstami, nāk un vēlas atvērt kontus, un tagad viņiem to neļauj, jo viņi nevar uzrādīt kaut kā tur tās īpašuma struktūras sarežģītas, un bankas tur nevēlas
ar to ķēpāties. Varbūt jums ir kāds vērojumi par šo procesu, vai varbūt pēdējā laikā tas ir nogludinājies? Kā jūs skatāties uz to, kas notiek šajā jomā, Bajāras kundze? Nu, no tāda praktiskā viedokļa jāsaka, ieviešot katru jaunu sistēmu, principā cilvēkiem, kas šo sistēmu lieto, ir jāiemācās visu šī lietošana, kā piemērot jēgpilni. Mēs ejam prom no šīs noteikumos balstītās pieejas, kur varbūt ir daudz vienkāršāk izsakot līdz kaut kādiem jautājumiem, nu tikai paskatoties, ir vai nav dokuments, ir vai nav, tur pieņemsim papīrs, mēs ejam uz riskos balstīt pieeju. Tas nav tik vienkāršs process, jo, protams, lai tu izveidot šo riskos balstītu pieeju, tev pirmkārt riski ir jāsaprot, otrkārt riski ir jāiemācās novērtēt, un treškārt, protams, ir jāveic arī darbs ar klientu segmentēšanu, jo tas paredz jau noteikti tādu diferencētu sistēmu, kur klientiem ar zemāku risku, kā piemēram ministrs minēja arī, piemēram, pamatkontus, ir vieni nosacījumi, un klientiem varbūt ar augstāku risku, nu pieņemsim, tas ir eksportējošs uzņēmums, kas tur vēl attiecīgi eksportē uz trešās pasaules valstīm, un tālāk ir citi nosacījumi. Līdz ar to es gribētu teikt, ka nē, mēs neesam vēl sasnieguši to ideālo brīdi, kad es varētu tiešām teikt, ka viss ir labi. Mēs tikai mācāmies, mēs strādājam pie šiem jautājumiem. Mēs arī ļoti intensīvi visu vasaru pavadījām kopā ar Finanšu kapitāla tirgus komisiju, strādājot pie rokas grāmatas, mēģinot abām pusēm saprast, apzināt tiešām tos problēmu jautājumus un vienoties par izpratni, kā tad uz šīm lietām jāskatās. Un jāsaka, ka tas ir ļoti, teiksim, tāds apusējs process, to nevar izdarīt neviena valsts, pieņemsim, vai viens uzraugs, ne arī pašas bankas, jo tas ir principā kaut kādā mērā arī tāds secīgs process. Mēs vienojamies, kāda ir šie spēles noteikumi, mēs vienojamies, kā mēs raugāmies uz šīm lietām, un bankas tomēr iet viena solīta pa priekšu, jo mēs piemērojam šos nosacījumus. Un pēc tam atnāk uzraugs un tad pasaka, vai bija pareizi vai bija nepareizi. Un tāpēc šajā punktā jāsaka, daudzos gadījumos arī varbūt ir vēl tāda papildu piesardzība, jo visi mēs atceramies, pieņemsim, viens vai otrs nosacījumus arī neslēpšu. Nu, mūsu biedri ir saņēmuši arī viens un otrs sodus par konkrētām kļūdām. Un tāpēc, lai šī jaunā sistēma iegūtu jau, teiksim, tiešām šo te savu ietvaru un tiktu pilnvērtīgi pielietot, ir jāpaiet kādam laikam vienkārši, kamēr mēs iemācamies un horizontāli saprotam, kā mēs varam lietot šo sistēmu. Rubeņkungs, Vidalsam kungs, jums noteikti ar šo ir bijis jānodarbojas ļoti daudz pēdējos gados. Kādi ir vērojami secinājumi? Kā jums šķiet, kā iet to? Es varbūt sākšu, nu, droši vien, ka nevar noliekt, ka banka sektors ir izgājuši lielo transformāciju jau kādus pēdējos 5 gadus, un protams, ka viņš ir rezultējies risku mazinošās aktivitātēs, kas, protams, ir arī skārušas, kā lai saka, nu, atsevišķas, teiksim, uzņēmumus un arī privātpersonas un tā. Bet es domāju, ka pāris lietas gribu šeit pateikt. Viena lieta ir tas, ka es ļoti gribētu ticēt, kad esam palīdzējuši vidam iekasēt vairāk nodokļus, ja? Tas ir viens, ko es gribētu teikt. Otrs ir tas, kad es domāju, ka daudzi uzņēmēji ir sapratuši, ko agrāk varēja un vairāk nevar un maina savu uzvedību. Un trešais, es domāju, ka nu, problēma nav arī ar tiem, kuri uzvedību nemainās. Ja? Nu, tad tie ir savā ziņā, es viņu sauktu noziedzniekiem, ne viņi apiet nodokļus un tais schēmas. Nu, tad arī, kā lai saka, lai viņi apkalpojās kaut kur citur, nevis Latvijas bankās. Bet ir pāris problēmas, kuras ir vēl klātesošas, un es nenolīšu, ka viņas ir. Viena lieta ir tāda, ka skaidrs, ka mums ir pa pienākumu ir uzlikts pārbaudīt neierastas, teiksim, vai ārpus ikdienas rutīnas, teiksim, darījumus, un veids, kā mēs to darām, mēs ieliekam šo paziņojumu internetbankā, lai klients izlasa, un klienti nelasa. Ja, un mums ir noteikts termiņš, kurā mums jāpabeidz šī padziļinātā izpēte, un ja klients nav izlasījis un attiecīgi nav sniedzis dokumentus, un mēs viņu nevaram sazvanīt un sasniegt, kas arī kādreiz tā ir, līdz ar to mums, kā lai saka, kādreiz nākās pieņemt lēmumus, kurus droši vien varētu, teiksim, nepielemt. Nu, otra lieta ir tāda, ka mums ir arī, nu, diezgan bieži tā, ka klientam aizsūt šo pieprasījumu, viņš apziņš tā saustraucās, uzreiz atnāk pats aizver kontu, ciet, nu, saprot, ka varbūt nav viss bijis perfekti, bet nu atnāk aizver ciet un pēc tam, nu, jā, viņam konts nav, nu, kā viņi atvērt apakaļ. Un trešā, varbūt, kur ir varbūt viss tāda varbūt sāpīgākā joma, protams, kad
Nu, vismaz mūsu banka un Skandināvu bankas vērtē nu, to uzņēmēju saikni ar valstīm, kurās viņi strādā. Priekš Svedbankas tie ir četri mājas tirgi, tā ir Baltijas valsts un Zviedrija, un skaidrs, ka mūsu riska profilā neietilpst apkalpot uzņēmumus, kuri ārpus, strādā ārpus mājas tirgiem. Un šeit ir tā varbūt tā diskusija, nu, ja tu teiksim, esi Latvijā pilnīgi izveidots uzņēmums, ja tev visa grāmatvedība un vadītājs, bet tu iepērci, teiksim, naftas produktus kaut kur, es nezinu, Krievijā un tirgo viņus austrumos, bet tava visa kā liekas, administratīvā funkcija ir šeit, tad jautājums, cik tas ir daudz, teiksim, nu, Latvijas nu, uzņēmums vai tā darbība, cik daudz ir saistīta ar Latviju. Un te ir jautājums par riska profilu, kuru bankas apkalpo. Bet kopsumā es gribu teikt, ka mēs šajā procesā esam ilgi, un es gribētu teikt, ka nu, šī lielā sāpe ir aiz muguras. Nu, es gribētu teikt, ka tomēr mēs ejam jau uz daudz saprātīgāk. Lielās tīrīšanas ir veiktas, un izmaiņas klientu uzvedību arī notikušas. Es gribētu teikt, ka šī sāpe mums vienkārši ir jāatstāja aiz mugurē. Idals un kungs, jūs piekrītat, ka tā ir pagātne? Nu, es domāju, ka tā šodien vēl, protams, tā nav pagātne, ja, bet nu, es piekritīšu, ka ir izdarīts ļoti liels darbs, un tā skaita arī no FKTK puses, principā arī samarā nu, tāda varbūt attieksmes maiņa attiecība uz to, ka tai pieeja jābūt nevis tur pilnīgi formāli tagad attiecība pret bankam, es domāju, bet vairāk uz risku bazētai. Un, bet man liekas, ka jāpaiet vēl zināmam laikam, ja, kamēr nu, tas viss izmaiņas, kas ir notikušas, viņas nu, nosēžas. Ja. Gan banku iekšējās procedūras un attieksme pret kaut kādiem konkrētiem tur klientu tipoloģiem vai klientu tipiem. No regulātora puses arī nu, jāpaiet zināmam laikam, lai teiksim, tas ekspektācijas nu, sadarbība ar bankam tiktu līdz galam saprastas un lai bankas varētu tur nu, pilnībā likvidēt to risku, ka pēc tam atnāks regulātors un pateiks, ka kaut kas netiek darīts pareizi. Ja. Manā vērtējumā nu, paies vismaz gads, divi, kamēr mēs nu, nonāksim līdz tādīs. Un arī pēdējais, protams, jautājums ir par to, lai uzņēmēji paši tie klienti saprot, ko nu viņiem īsti grib. Un man liekas, arī šajā jomā nu, notiek pakapiniskas pārmaiņas, bet nu, tas viss vēl prasīja zināmu laiku. Ja. Un tāpēc nu, tādas nu, pateikt, ka mēs nu, pēc mēneša vai tur līdz gada beigām viss sakārtosies un šis jautājums aizies no dienas kārtības, un, manuprāt, mēs nevaram. Rērkungs, jautājums vēl dienas kārtībā, lai gan tie, nu, jau ir tagad vairāk nekā pusgads kopš FATF lēmumu. Kā jūs vērtējat to, kas ir izdarīts kopš tam? Nu, virzības vērtēju ļoti pozitīvi, bet viennozīmīgi tas nu, tā ēna vai tā šleifa ir palikusi līdz. Un šeit arī nu, vēlreiz atgādināšu, ka bankas ir pilnībā privāts bizness un viņu akcionāru vai menedžmenta izvēlētais ceļš mums ir jārespektē, un tikai vienīgi viss tas, ko Rubeņa kungs teica vai Idelsona kungs teica, viņš panākts tikai sarunu rezultātā. Mums nav iespējas kaut kādā direktīvā teikt, nē, Rubeņa kungs, jums ir jāapkalpo naftas tranzīts no Kazahijas uz vēl kaut kur. Tas nav iespējams praktiski. Un tikai diskusiju rezultātā runājot, sarunājoties, un arī nu, Rubeņa kungs pieminēja vienu ļoti interesantu lietu, par to, ka vits, tā arī ir sadarbība, un arī tas ir jāsaprot, ka paies kāds noteikts laiks, ka varbūt uzņēmējs uzreiz nesaprot, kāpēc viņam atsaka kredītu, bet ja mēs apskatāmies no vida puses, tad tur ir nu, teiksim, nodokļu parādi, nemaksāšanas schēmas un tā tālāk. Un tā jau gan nav vairs vakardiena, tā būs šodiena, un arī vits ir sācis segmentēšana, uzņēmuma segmentēšana, un tā biznesa vidas attīrīšanās notiks. Lēnāk, ātrāk, bet notiks, un tad tas arī sakārtosies, un, nu, kā Rubeņa kungs teica, tas ir 2-3% punkti kredītam kopā visai valstī ja, zemāk. Līdz ar to es raugos ļoti pozitīvi šai procesā. Skaidrs, ka ir problēmas. Katram varbūt, nu, ne katram, bet dažiem uzņēmējiem, kur, nu, ceļ trauksme ir savā veidā taisnība, bet tāpēc ir nu, jāsēž pie sarunu galda, jārunā un jāvienojās. Ja tie nu, uzņēmējs prasa, lai viņu respektē, ka viņš ir privāts bizness, bet banka ir tieši tāds pats privāts bizness. Un vēl noslēgumā es gribētu pateikt,
to, ka šie rādītāji par kreditēšanas pieaugumu daudzajādā ziņā ir arī pateicoties tam, ka valsts ir ieguldījis Altumā, un liels kredīta portfeļa pieaugums ir pateicoties tam, ka Altums ir uzņēmies daļu šo garantiju. Tas nozīmē, ka arī mēs esam pazeminājuši kredīta procentu likmes caur šo, ka mēs daļai kredīta apjoma uzņemamies garantiju. Mēs esam pilnībā salabojuši arī no politiķu kļūdām pieļautām par mājokļu finansēšanu. Ja viens likums apturēja visu biznesu valstī uz 2 gadiem, ja tādu noliktu atslēgu princips, ja, un mums nācās 10 miljonu guldīt iekšā šajā mājokļu programmā, lai atjaunotu mājokļu tirgu, ja, kas tagad ir arī daudz maz sakārtojies. Līdz ar to, nu, tā virzība ir pozitīva, patreiz nāk atveseļošanās naudas. Tur ir mūsu pienākums, politiķu pienākums ieguldīt, turpināt ieguldīt Altumā un veidot programmas, lai mazinātu banku risku, ja viņi negrib tādā veidā kredīt. Es nerunāju par manivālu risku, par naudas atmazgāšanu, bet par finansēšanas risku. Mazināt šo risku, ja nu, Altums ir tirgus nepilnības novēršanai, nevis konkurēts bankām, ja nu, šī riska uzraudzība ir tirgus nepilnība, šī procenta likmes Baltijā ir tirgus nepilnība, līdz ar to mēs guldīsim naudas iekšā, un šīs te naudas būs aizņemtās naudas, nevis dāvanu naudas. Tas nozīmē, ka valsts parādā viņas tiks uzskaitītas tajā termiņā, kamēr uzņēmēji šo naudu lietos un bankas. Beidzoties kredīta nosacījumiem, uzņēmēji naudu atdos atpakaļ un valsts atdos šo kredītu atpakaļ. Līdz ar to tas valsts parādi ietekmēs nevis ilgtermiņā, bet tas nav grants, ja tā nauda būs atdodama. Līdz ar to tas arī sakārtos mūsu parādu portfeli. Un arī, kas ir svarīgi, ko valsts dara, valsts reitings. Ja, un mūsu aģentūras, kas ir reitingo, ļoti uzmana mūsu, ja Standard & Poor's laikam ir tagad noteikuši augusta beigās A+ reitingu, kas ir nebijis augsts. Divas aģentūras skatās uz reitingiem un paziņos janvārs, februārs, un tur ir svarīgi arī finanšu saglabāt valsts finanses kārtībā. It kā mums ir iespēja vairāk finansēt, mēs to darīsim, bet tikai uz investīcijām, bet nepalielinot valsts budžeta izdevumu daļu. Kas ir ļoti svarīgi, jo kopējais valsts kredīta reitings arī ietekmē tomēr reitingus, kredīta procentu likmes. Paldies, Rēru kungs. Pārmetīsimies pie nedaudz cita tematiska loka. Krauss Čepitārs kundze jau pieminēja par digitālo attīstību un cik tas ir tagad, šajā brīdī ir vēlams laiks šajā jomā spērt soļas uz priekšu. Latvija finanšu, nu, sevišķi banku tirgu, teiksim, internetbankas jau mums sen ir ikdiena, tas nav nekas jauns, bet, ja paskatās, teiksim, uz kaut vai uz Zviedriju, un mēs bieži lepojamies ar to, cik mēs esam avansēti, un tajā pašā laikā, ja aizbrauc uz Zviedriju, tad mēs redzam, ka cilvēki viens otram caur aplikāciju pārskaita naudu, vienkārši viņiem viņi skaidro naudu tikpat kā vairs neizmanto, vienkārši ievada telefonu numuru, var uzreiz iedot kādam 5 kronas vai 10 kronas vai cik vien vēlas, ko es neesmu Latvijā novērojis. Un tāpēc es gribēju paprasīt jums, kā jūs skatāties vispār uz šo digitalizāciju banku jomā kopumā nākotnē un arī kā pandēmijas laikā, kad mēs zinām, arī šis raidījums notiek attālināti, cilvēki nesēž te un neskatās, ja viņi droši vien savos datoros to visu novēro, arī te mēs jūtam digitalizācijas ietekmi. Kā jūs jūtat, kā pandēmija ir ietekmējusi šīs parāžas un vispār, teiksim, virzību uz digitalizāciju? Kam es varbūt pajās? Jā, es tiešām labprāt sākšu. Es uzskatu, ka pandēmija tiešām šajā aspektā ir bijis ļoti stimulējošs moments, jo mēs daudzos gadījumos varbūt tiešām, varbūt, nu, teiksim, tā esam piesardzīgi vai pasīvi virzīties uz kaut ko jaunu. Un tas ir raksturīgi visiem cilvēkiem. Un savukārt šobrīd, es domāju, arvien vairāk mēs saprotam, ka banka tā nav
filiāle, tas nav bankomāts, tur kaut kur 200 metru vai kilometru attālumā banka, tas ir mūsu telefons, un mēs varam to lietot 24/7 sevērtā brīdī. Tā kā tajā ziņā, es domāju, mēs esam iemācījušies ļoti daudz, un varbūt arī pārvarējuši vienu otru psiholoģisku šķērsli. Viens aspekts, pirms es dodu tiešām vārdu praktiķiem, ir tas, ko es gribētu teikt, varbūt arī kaut kādā mērā graudu stereotipus. Mums vienmēr šķiet, ka tā mūsu pasivitāte kaut kādā mērā saistās tur ar vecumu vai arī ar kaut kādām citām lietām, bet jāsaka, ka tie pētījumi, ko banku kolēģi ir veikuši, arī daudzos gadījumos parāda, ka faktiski seniori, migrējot, piemēram, arī savos autentifikācijas rīkos, arī ir aizmigrējuši uz tiem pašiem telefoniem, jo tur nav tā situācija, ka varbūt cilvēki, kas ir, nu, teiksim, tiešām jau gados vecāki, izmanto, pieņemsim, tās tehnoloģijas, kas ir viena, divas pakāpes pirms parādījās autentifikācija telefonā. Tā kā tas progress notiek, un tas progress notiek, es teikšu, horizontāli. Mēs esam visi kļuvuši daudz digitālāki, un es domāju, tas dos mums bankām daudz lielāku atspērienu punktu raudzīties, kā izstrādāt šos pakalpojumus vēl ērtākus, vēl pieejamākus, intuitīvākus, un tiešām katram klientam faktiski tādus virzītus. Rubeņkungs, kā uz privātu personām vērsta banka, kā jūs redzat šo attīstību? Ja, nu, tur, man liekas, sociālos tīklos klejoja tas joks, ja, ka neviens, kā lai saka, IT direktors, nu, neviena kampaņa nav izdarījusi tik daudz, cik izdarīja Covid šajā nu, digitalizācijas procesā. Piespieda, protams, pakalpojumu sniedzējs aizmigrēt visus pakalpojumus un, kā lai saka, padarīt, cik vien ērts mēs to mākam un tā tālāk. Un, protams, arī aizmigrēja klienta paradumu diezgan ātri. Nu, tādā ziņā tas viss ir noticis. Bet es gribu teikt, kad jaunā paudze izmanto ļoti aktīvi šo iespēju pārskaitīt un pieprasīt maksājumus un jaunai paudzē, teiksim, manai meitai, kurai 13 gadi, viņai banka vairs nav ne filiāle, ne internetbanka, ne arī karte. Ja? Viņai ir tikai un vienīgi telefons. Ja? Viņa staigā ar telefonu un, ja vajag, viņa pieliek un viss. Tā kā jaunā paudze ļoti aktīvi gan māk pieprasīt, gan samaksāt un tā ir taisnība. Nākotnes banka ir tikai un vienīgi mobilā tālrunī. Un pa mobīlo aplikāciju jau lieto vairāk nekā cilvēki lieto internetbanku. Tas, man liekas, arī šī gada notikums tiešām tas ir. Jūs arī to jūtat savā biznesā? Nu, šeit jāsaka, ka man pašai bija interesants gadījums, kad es braucu no laukiem un pa ceļam ļoti skaists gailēns tirgoja un man nebija skaidrās naudas. Un es sarunāju ar pārdevēju, ka es ņem pārskaitus telefonu numuru naudu. Tā kā, principā, jā. Es arī kā lietotājs varu teikt, ka tiešām arī maniem bērniem ir identiska situācija, kā Reins pieminēja. Bet, kas attiecās uz mūsu e-komercijas biznesu, es teiktu, ka tas, ko mēs redzējām Covid laikā, ir tas, ka daudzi lielie spēlētāji, kam internet veikals bija plānā, teiksim, tur divu gadu laikā, saprata, nu, ka viss šobrīd cilvēkus fiziskajiem veikaliem vairs neiet, un viņi bija spiesti taisīt internetu veikalu 2-3 nedēļu laikā, tas, kas bija faktiski gada projekts. Un mēs redzam, ka viņiem arī tas ļoti veiksmīgi ir izdevies. Un ļoti īsā laikā paveik to, kas būtu gada projekts, un internetu veikali ir palaisti, skaidrs, ka tur ir kaut kādas nianses, bet visi šie uzņēmumi saka, ka tieši tā digitalizācija viņiem ir palīdzējusi pārliekt arī savā attīstībā uz priekšu un atvērt jaunu papildus biznesa nišu, kas citādi varbūt būtu tikai pēc ilga laika atvērusies. Nu jā, nu tas, protams, ir cerīgi, un varbūt mēs varēsim tā arī gan vairāk pelnīt, gan ietaupīt laiku un naudu. Mums laiks iet uz beigām, mēs esam iecerējuši stundu runāt, varbūt varam drusiņu pārēpār, bet ir vēl viena tempa, ko droši vien varētu runāt vēl stundām, mēnešiem un gadiem, kas ir zaļā domāšana un ilgtspēja. Pēdējos gados tā ir kļūst par vienu no tiešie jautājumi, kļūst pasaulē starp svarīgākajiem un arī Eiropas komisija par savu prioritātu noteikti uz zaļo kursu. Kā šī jaunā tendence ietekmē banku darbību un kā saprast jēdzienu ilgtspējīgā finansēšana vai sustainable finance? Jā, es domāju, ka tas ir viens no lielākajiem jautājumiem, kas ir mūsu dienas kārtībā nākošajā desmitgadē un ne tikai. Mēs zinām, ka ir jau apstiprināti mērķi 2050. Gadam. Mēs runājam par tiešām tādu tālu perspektīvu par 2030. Gadu un par tiem soļiem, kas ir jāspar jau šodien, lai tiešām veiksmīgi sasniegt šos izvirzītos mērķus. Bet jāsaka, ka tā izpratne tiešām šobrīd varbūt viņa ir tāda ļoti daļēja. Mēs tikai
tikai un vienīgi šobrīd esam tādā sagatavošanās fāzē. Mēs strādājam pie tā, ka parādās taksonomija, parādās tie kritēriji, kādā veidā vispār kvalificēt, kas tad ir zaļš un kas nav zaļš. Un mēs arī cenšamies saprast, nu, teiksim, kāds ir šis regulatīvais ietvars, kas nāks no Eiropas Savienības, kas būs noteikts tepat Latvijā un kādā veidā, principā, valsts ar saviem instrumentiem arī sekmēs viens vai otrs pārmaiņas, jo mēs ļoti labi zinām, ka mēs, protams, kā pilsoņi, kā cilvēki gribam klimata neitrālu pasauli, mēs gribam, lai nebūtu šī negatīvā ietekme, bet, protams, ka valstis spēlē būtisku lomu mūs kā pilsoņus motivējot ieguldīt energoefektivitātē, izvēlēties varbūt elektroauto nevis kādu, piņemsim, vecu auto ar lieliem izmešiem, un tāpēc ir ļoti svarīgi katram šim konkrētam gadījumam, es domāju, atrast arī pareizus motivators un nokomunicēt sabiedrībai. Bet es pilnīgi piekrītu, ka ilgtspējīgās zaļās finanses tā ir mūsu nākotne, un tā ir vienlaikus arī mūsu ikdiena, jo mēs runājam par tām finansēm, kas ir faktiski, lai mazinātu šīs te klimata pārmaiņas, un mēs runājam par finansēm, lai izmainītu mūsu ekonomiku, lai mūsu ekonomikas struktūru padarītu daudz ilgtspējīgāku, un tas nenotiks vienā dienā, tas notiks ar ļoti pārdomātiem lēmumiem, ar šiem soļiem daudzu gadu, vairāku gadu garumā, un tur ir nepieciešams sākt jau šodien. Krāsas čepturi, kā jūs jūtat šo pārēju? Jūs, piemēram, esat atkarīgi, jūs minējat, ka jums tagad jāpiegādā ar automobīļi, jā, teiksim, tas patērē naftu vai jā, naftas produkcija. Jūs biznesa kā šis virziens zaļais kurs varētu ietekmēt? Nu, mēs ļoti gribam būt zaļi. Mēs sākam spert pirmos soļus. Mēs esam ieviesuši divus elektroauto, kas ir darbinieku ikdienas tādām vizītēm. Mm-hmm. Un mēs ļoti labprāt sagaidītu, ka kāds no pasaules autoražotājiem arī piedāvātu elektrobusiņu, teiksim, mm-hmm. sūtījumu piegādē, ko mēs varētu izmantot. Bet, diemžēl, šobrīd ir tā, ka mēs redzam, ka īsti tirgū nav ko nopirkt, jo tie, kas ir pieejami, tie neatbilst mūsu prasībām, jo nespēja nobraukt tik daudz kilometrus dienā un nav tāda kravnesība, kā mums būtu nepieciešams. Un mēs ļoti skatāmies zaļā virzienā, un ja runājam par kreditēšanu, tad tas, ko mēs noteikti arī sagaidītu no kreditētājiem, ka jo zaļāku investīciju mēs veicam, jo iespējams zemāk ir arī mūsu procentu likme. Tas būtu tas, kā mēs redzētu atbalstu arī no finanšu sektora šajā jautājumā. Un, protams, ļoti svarīgs ir arī valsts atbalsts, vai šobrīd valstiski ir kaut kāda programma, kas palīdzētu uzņēmējiem finansēt tādus ilgtspējīgus pasākumus. Un īsti Latvijā mēs to neredzam, un nav tāda programma, ko mēs varētu arī ieteikt citiem. Bet savukārt, nu, Eiropas Savienība to ir noteikusi kā milzīga prioritāte. Idelsona kungs, jūs kā cilvēks, kas skatās uz vietām, kur var piesaistīt finanses, jūs esat skatījies, kas varētu no Eiropas, lielās Eiropas nākt šajā jomā uz Latviju? Nē, nu, sustainable finance tā ir nu, šodienas realitāte, ja, un bez šaubām arī nu, visam Latvijas finanšu sektoram un arī mūsu bankai tas ir tāds, nu, viens no prioritāriem jautājumiem patreiz. Jāsaka, ka nu, mēs vēl neesam izstrādājuši nevienu produktu, kur būtu, teiksim, nu, pieņemsim, iekļauta tā zaļa komponente, ja, kur tur uzņēmēji varētu saņemt mazāku finansēšanas izmaksas pie nosacījuma, ka viņiem ir tur, nu, zināmais, teiksim, tas zaļuma līmenis sasniegts, ja, bet es domāju, ka tā realitāte ir tāda, ka nākamgad tad produkti tirgu jau parādīsies, un mēs tajā Latvijā arī nu, redzēsim, teiksim, to efektu, un es domāju, ka uzņēmējiem arī, nu, nu, tiem, kas vēl nedomā par to, ir pēdējais laiks par to domāt, kādā veidā, teiksim, nu, iekļaut šo elementu savas finanšu plānošanas. Rubeņa kungs, es zinu, ka Svedbanka arī kā uzņēmums ir izvirzījis šo kā vienu no galvenām prioritātēm. Kā tas izpaudīsies jūsu darbībā konkrēti? Nu jā, nu mēs, kā lai saka, droši vien mūsu ambīcija būs vieniem būt no karognesējiem šajos jautājumos, bet nu, šī ir nākamā lielā tēma, es jau iekšēji jokoju, ka šis būs nākamais bija AML vilnis, ja, kad 5-7 gadi šī ilgtspēja būs nākamais lielais vilnis, līdz ar to ir jābūt arī uzmanīgiem un jādod laiks šai transformācijai. Protams, ka mēs kā uzņēmums, mēs darām daudz ko, gan domājam par, teiksim, mūsu pašu, teiksim, vides ietekmi, runājot par mūsu, nezinu, ēku, papīra, izmantojamību un ceļošanu un tā tālāk.
gan iesaistamies ilgspējīgās sociālās aktivitātēs, kā lampu vai iespējamā misija, gan, protams, arī esam aktīvi produktu jomā, runājot par eko-līzingu, zaļo hipotekāro kredītu, mājas siltināšanas projektiem un tālāk visu mūsu pensiju fondu iegulda un pārvirza savu kapitālu uz ilgspējīgiem uzņēmiem un tā tālāk. Bet es domāju, ka šī joma ir tomēr vēl pašā sākumā, jo skaidrs, ka nāks regulācija, un mēs jau tagad it kā veicam tādu sākotnēju ilgspējas novērtējumu ar mūsu kredīta klientiem, bet šeit šīs izmaiņas jau droši vien nāks un attīstīsies tikai uz priekšu. Pagaidām mēs runājam vēl, teiksim, tādā industrijas ietvaros pētumu, skatāmies, kā tie ilgspējas jautājumi ienāk un kā viņi transformēs konkurenci un kādas pienākumus uzliks dažādās industrijās dažādiem uzņēmumiem un kā tas var viņus ietekmēt, bet es domāju, ka arī tas nāks uz banku sektoru, jo skaidrs, ka viens veids, kā tos ilgspējas lietu iedzīvināt, ir caur finansējumu pieejamību vai finansējumu dārdzību. Līdz ar to es nešaubos par to, kad uzliks bankām par pienākumu vērtēt, un būs metodoloģija, kas var noteikt kapitāla prasības, un līdz ar to tie uzņēmumi, kuriem būs ilgspējīgi vai kas nodarīs diezgan lielu negatīvu ietekmu uz vidi, tiem var kredīti palikt dārgāki. Bet šeit visur ir jābūt ļoti uzmanīgiem. Nezinu, es tikai laika provokācijai minēšu piemēru, ja? Latvijas dzelzceļa pieminēšu. Dzelzceļš brīnišķīgs uzņēmums, Latvijā ļoti svarīgs, bet viena liela daļa no kravām ir saistīta ar oglēm. Ja? Oglas ir nodefinēts kā kaut kas tāds, kas nav droši vien ilgspējīgs un kas atstāja diezgan lielu piesārņojumu. Un tad ir droši vien valsts pusē ir jautājums, vai teiksim, valsts gribēs pārvadāt oglas ja? un kādu ietekmi atstāt uz Latvijas dzelzceļu. Vai es nezinu, ar visi jautājumi par to, par to kādu piesārņojumu atstāja mašīnas. Man liekas, ka valsts pusē ir vajag izvērtēt, man liekas, ka sabiedriskais transports par brīvu varētu novirzīt vēl milzīgu mašīnu plūsmu uz sabiedrisko transportu, līdz ar to, teiksim, visas tās kvotas var sasniegt līdz 2030 vai 50 gadam. Tā kā es teiktu, ka šeit izmaiņas būs milzīgas, un mēs aktīvi sakosim līdzi, iesaistīsimies dialogā, bet ir jābūt labai gan sazobēji finanšu institūcijām, citiem spēlētājiem ar valsti, un kā lai saka, jādomā ilgspējīgi. Ja? Mm-hmm. Tas ir skats uz nākotni, uz ļoti tālu nākotni. Cik tālu, ja 30 gads šobrīd šķiet tālu, bet drīz jau tas būs tepat pie namdurvīm. Mēs esam nosaguši ļoti plašu tematu loku, es pat necentīšos te izvirzīt visus punktus, bet es domāju, ka cilvēkiem arī, ja es pareizi saprotu, būs iespēja noskatīties arī ierakstu. Ja? Tā ka, ja kaut kas ir palaists garām, var attīt un atkal paskatīties. Paldies visiem, kas piedalījās. Paldies Reirkungam, kurš jau gan ir aizgājis, bet nāca ar savu pienesumu. Paldies Rubeņa kungam, paldies Idelsona kungam, paldies Krauzes Čebetārs kungam, paldies Bajāras kundzei. Tā mēs noslēdzam šo diskusiju. Paldies visiem, kas skatījās. Uz redzēšanos.